Visu šo 2023. gadu mēs dienu pēc biznesa sadaļā stāstīsim arī par uzņēmumiem, kuri ir savu ceļu sākumā, bet tiem ir liels potenciāls nākotnē sasniegt lielus rezultātus. To mums palīdzēs izdarīt Latvijas investīciju un attīstības aģentūra, kur padalīsies ar saviem inkubatoru uzņēmumiem. Tieši tāpēc Elvis no podkasta uzņēmēja spēja ir ciemos pie mums, lai palīdzētu izvēlēties šos uzņēmumus. Sveiks! Sveiks! Šajā reizē es būšu mazliet slinkāks, es ņemšu vienkārši tuvāko, kas man ir. To, kas tev uzrunā pēc bildes? Es nezinu, vai pēc bildes, tad tu teikti, ka diezgan pliki ir kaut kas. Bet, interesanti kas tas, kad viņi nodarbojās tieši ar iepakojuma radīšanu. Tad tas ir tīri piemērs, uz kā var uzlikt jebko. Jā, tieši tā. Tad visam produktiem vajadzīgs iepakojums, viņi noteikti mācēs pastāstīt, kāpēc. Jā, tad skatāmies, ko viņi printē un kāpēc. Man liels prieks, ka es satieku cilvēku, par kuru es esmu dzirdējis, par kuru kompānijas esmu daudz ko dzirdējis, un tā vienmēr ir tāda laba satikšanās. Zin kā, nu, ir kaut kādas ekspektācijas, liekas, nu, jūsu tāds veiksmes stāsts jau jūs ir pavadījis un tā tālāk. Inkubācija un tas līmenis, kurā jūs esat, nu, es to nesauktu vairs par inkubāciju, tā jau jūs jau sen esat. Kā saka, piešķīlušies un jau ceļā devušies. Es neteiktu, ka mēs esam jau kaut kas ļoti liels. Mēs esam salīdzinoši tāpat nesen. Mēs esam mazliet vairāk par 2 gadiem savā reālajā darbībā. Un par inkubāciju varbūt, ka mūs vairs nevar saukt, bet tāpat tās es teiktu, ka tas ir tas vēl pirmais streiķis, kurā mēs vēl projām ļoti daudz pielāgojam pašu produktu. Tam, kas ir vajadzīgs tirgū, līdz ar to, jā, es teiktu, ka mēs vēl projām esam starta punktā. Esam jau, tāpat laikā jāsaka, jau dabūjuši daudzus zilumus un daudz informācijas ievākuši no tirgus, līdz ar to tā, tas mūsu jau, nu jā, mēs esam varbūt jau drusciņi paaugušies no tā paša starta punkta. Labi, pie produktu, pie uzņēmumu, pie visu mēs vēl atgriezīsimies, es gribu sākt ar tevi. Kā tu nonāci līdz šim biznesam? Es īstenībā par šo jautājumu diezgan daudz esmu griezis atpakaļ un domājis par to, lai kaut kas varētu būt bijis savādāk, un, jo pirmos vairāk mazliet kā 10 gadus savas karjeras es biju corporate, tā kā cilvēks, kurš strādā ilgotu darbu, un tad dažādi apsvērumi dēļ es nonācu privātajā biznesā. Bet sticamāk man ir jāatgriežas pavisam agrā bērnībā, tā bija kaut kāda 6. vai 7. klase, ja nemaldos, kur mūsu klases audzinātāja, ja nemaldos, tas bija pirms skolas tā kā beigām, pirms pavasarī, laida pa klasi apkārt tās lapiņas, kur tu uzraksti kaut kādu lietu, un tu aizloki, un tad dod nākošajiem, un tad tur veidojās kaut kādi tie atbildes uz jautājumiem. Un tad man skolotāja pēc tam, ja nemaldos, tas bija 9. klases beigās, man uzdāvināja izlaidumā to lapiņu, un tur bija jautājums, viens no jautājumiem bija, kas tu gribētu būt. Un tā bija 6. vai 7. klases, bija uzrakstījis biznesmenis. Nezinu, no kurienes, man tēvs ir galvenieks, mamma ir bērndaža audzinātāja. Nebija man apkārt īsti arī kaut kādas, tiksim, tās auditorijas, no kuras varētu varbūt smelties. Bet tas, ko es šobrīd skatos ar šodienas tādu perspektīvu, acīm redzot, kaut kas manī bija, kaut kāds iekšējais impuls, kas uz to, nu, tā kā vedināja jau tajā vecumā. Parasti tā ir nauda tajā vecumā, kas interesē. Liekas, jā, ka nauda ir atbildes visām jautājumiem. Kaut kādas varbūt arī tās profesijas, kas bija, es nezinu, ugunsdzēsēji, policisti, kas varbūt liekas tādi savējai detaloni tajā bērnības laikā. Bet, jā, un es pat īsti godīgi sakot nevaru izskaidrot, kāpēc es uzrakstīju to, ko es uzrakstīju tajā vecumā. Bet man gribās teikt, ka tas ir kaut kāds pirmsākums manai tādai iekšēja vēlmei vai dzinulim attiecībā uz šo te uzņēmumu. Sauksim to par zemapziņu varbūt pat vēl, ja, kurā tas izpaudās. Jā. Vai to savu izglītību saistīja ar uzņēmējdarbību? Nē, tur tā lieta. Un turpinot to stāstu, nāca vidusskola. Vidusskolas beigās bija ļoti maz izpratnes par to,
ko es gribu darīt, bija ļoti daudz nezināmo. Mans tēvs ar savu brāli mani ļoti izteikti virzīja inženieru zinātnes virzienā, kam es beigās arī pakļāvos. Man paši kaut kāda vēlme varbūt bija iet uz vadības zinībām un ekonomiku, kas tajā laikā, reizinu, tas bija 2000. Gadu sākums, bija ļoti plaši apmeklēta, teiksim, šīs te fakultātes. Tur bija ļoti liels konkurss. Ļoti liels konkurss, tas viens, un līdz ar to pēc tam ir ļoti liels piedāvājums darba tirgū. Mm-hmm. Un tā viņu, teiksim, tā argumentācija bija tāda, ka, nu, ko tu darīsi, tādi ir vēl simtiem, un tās pozīcijas uz tādu veidu amatiem nav tik daudz. Un es tā kā paklausīju un devos uz šo te Rīgas Tehnisko universitāti, mašīnzinību fakultāti, kas šķietam, jā, perspektīvas, tiksim, tā virziens, kur pilnīgi noteikti tev būs darbs, atalgojums un tas, ko jebkurš vecāks novēl saviem bērniem. Tā kā īpaši tie laiki, kas ir tomēr jau, nu, varbūt jau 10 gadi pēc padomju periods, bet tomēr tas viss bija diezgan aktuāli. Un līdz ar to es aizgāju jau šo tehnisko universitāti un studēju mašīnzinības. Tāpat laikā es jau, tas bija otrā kursa pats sākums, ja nemaldos, mēs bijām ļoti aktīvi, tur pāris kursabiedri, kuri mēs jau pašā sākumā aizgājām pie rektora un teicām, pieklājām pie duriem un teicām, hei, mēs gribam strādāt, vai jūs mums varat palīdzēt. Viņam bija liels acis, bet viņš bija tik patīkami pārsteigts par to mūsu iniciatīvu, nu, tādu uzdrīkstēšanos. Viņš mums palīdzēja atrast iepriekšējos absolvents, kur mēs sākām kaut kādas savas pirmās pieredzes. Es biju kvalitātes vadības konsultāciju uzņēmumā un būvniecības kompānijā mēs palīdzējām uzturēt kvalitātes vadības sistēmas. Tas nozīmē, ka tu pietiekam ātri savos studiju gados redzēji reālo dzīvi, ja? Es ļoti ātri. Man arī laika bijis tāds dzinums, mans iekšējs vēlme uzzināt vairāk, pamēģināt kaut ko vairāk savādāku. Tas man ir jau no agas jaunības bijis iekšējs, nekad neesmu kautrējies šaut, teiksim, savas idejas, nevis varbūt tiešiem vadītājiem, bet kompānijas vadībai, kas varbūt, nu, teiksim, tāda, nu, ja mēs tā skatāmies no korektuma viedokļa, nav korekti. Tu apgāji hierarhiju. Jā, tāpat laikā manī tā enerģija bija tik daudz, ka man likās, ka tas mans tiešais vadītājs, viņam ir ļoti daudz savu kaut pienākumu, viņš varbūt neredz to kopējā bildi. Man jāsaka tas, kurš reāli var ietekmēt kaut kādu šo situāciju par to, par ko ir man ideja. Un skaidrs, ka cilvēki jau viņiem ļoti patīk šādas, teiksim, nu, enerģijas daudzumu cilvēku. Un viņi to dzird, uzklaus, un līdz ar to viņi to dod iespēju sev pierādīt. Un tas arī man, nu, tas kas arī man principā notika, tas no sākuma tad bija šī kvalitātes sistēmu vadības cilvēks, bet tad es aizgāju uz pirmā pieredze man bija finanšu industrijā, bet tas paradoks, es mācījos Tehniskajai universitātei, bet es kaut kā organiski ievirzījos finanšu industrijā. Pirmā darba vieta bija Balta apdrošināšana, kuras bija analītiķis, un tad man bija kaut kādi 20 gadi, un tad es ļoti ātri sapratu, kad es tur varu daudz ko palīdzēt, es tā kā man piedāvu dažādas projektu realizācijas Baltā, tad es aizdevos uz banku, kas bija Bibanka, bet tajā brīdī vēl bija Baltijas izaugsmes grupa, kas bija nebanku tā kā sektors kreditēšanas, arī par analītiķu, un tur es turpināju to pašu savu hiperaktivitāti ar savām idejām. Man ļoti patika lasīt grāmatas gan par pārdošanu, gan par mārtību, par kompāniju būvēšanu. Un ar šo te aktivitāti es sūtīju dažādas piedājumas, runājos ar tā brīža valdes priekšsēdētāju Juri Pūci toreiz. Un viņš to arī, viņam tas ļoti patika, simpatizēja. Un tā, ka man bija 21 gads, jau tikko 22 bija palikuši, es kļuvu par, viņš man piedāvāja kļūt par mārketinga vadītāju Baltijas izaugsmes grupā, kas tajā gadā bija paredzēts, ka viņi kļūst par banku. Mm-hmm. Ir viena tēma, ko es tev gribu pajautāt, ko es varbūt īsti nesaprotu, tu man varbūt var izskaidrot. Cilvēki arī bieži vien ir tajos stereotipos, ka ja tu esi aizgājis uz RTU, tad principā tu savu liktenes izlēmi šajā te virzienā. Bet tagad tu ar savu piemēru rādi, ka tas tomēr ir kaut kas mazliet citādāks.
Kas ir tās kvalitātes, ko tu iegūsti akadēmiskajā vidē, kuras pārliekot uz šādām nesaistītām jomām, tu tomēr vari uzbūvēt savu karjeru un būt. Labi, viens ir aktivitāte, ko tu teici, bet, ja, bet tieši zināšana. Mēs īstenībā, pirms es atbildu šo jautājumu, es labprāt vispār, tiksim, mana vīzija par studijām un par akadēmisko tādu, tiksim, zināšanu ieguvi ir tāda, kad manuprāt, būtu jābūt tā, ka tu, piemēram, pēc vidusskolas pabeigšanas tev tiek dots gads divi, kurā tu var izmēģināt strādāt visdažādākās profesijas un tev pat ir kaut kādā veidā, tieksim, sakombinēts dažādas lietas, ko darīt, lai tu nonāc tuvāk pie tās izpratnes, ko tu gribi darīt savā dzīvē. Jo tas lielākais challenge izaicinājums ir tajā, ka tu tajā vecumā, ja tevi tiešām neesi kaut kādā veidā apzināti virzīts un jau, teiksim, saņēmis daudz pieredzi līdz tās vidusskolas beigām, tu ļoti grūti saprast, kas ir tas, kas būs tavējais. Un tāpēc tā pieredze, manuprāt, ļoti būtiska tieši darba darīšanas pieredze, lai tu saprastu, ok, šis ir tas virziens, kurā man patīk. Atbildot uz tavu jautājumu, lai arī ko tu būtu izvēlējies akadēmiski, tev vienmēr tāpat ir, nu, tev ir jāmēģina paņemt maksimums no tās konkrētās izglītības, kuru tu iegūsti, un manā gadījumā es nevienu brīdi patiesībā nenožēlāk, ka es gāju tehniskajā, egzaktajā virzienā, tāpēc, ka tā ir racionalitāte, tā ir matemātika, fizika, kas ir patiesībā ir ļoti tāds, nu, tāds stabils pamats, fundaments, jā, vispār mūsu tādai domāšanai un spējai pieņemt lēmumus analītiski un izprast kaut kādas lietas. Tā kā es teorētiski aizgāju to virzienu, kas nebija, varbūt, man tāda sajūta, bet nonāksim vēl līdz sprintam, kaut savā veidā atgriezos. Es ļoti daudz šīs zināšanas varēju izmantot arī šajā finanšu sfērā. Un tā kā tā izglītība, tas ir vairāk tāds pamats tavai spējai domāt, spējai mācīties, jo tāpēc darbā tev ļoti daudz lietas jāmācās no jauna. Tas, ko es minēju, kad es kļuvu par mārketinga vadītāju 22 gados vispār bez izglītības un bez pieredzes šajā jomā, tie bija ļoti garas dienas no ļoti agriem rītiem līdz naktī pavadīti birojā, bet es tajos pusotra gadu laikā, es domāju, ka es pabeidzu divas universitātes. Un tas ir tas būtiskais, kad tās mācības jau nebeidzās nekad. Tieši tā. Tā skola ir tas sākums, kurā tu, nu, teiksim, tu ieliec tādus pamatus, kur tev ir akadēmiskais spēks, kurš zina, tā vismaz būtu jābūt, ka viņi, teiksim, zina, kā vislabāk iedot tev to pamatu informāciju, pamatu zināšanas kaut kādā virzienā, ko tu izvēlēsi, bet tas nebūtu nenozīmē, ka tev ar to tur noteikti ir jāpaliek. Un, es esmu arī, manuprāt, tāds izteicis piemērs tam, kad ir jāklausa sev, tai savai sajūtai, un jo tā ātrāk spēs viņā ieklausīties, jo tā ātrāk viņš sāks darīt lietas, kas tev, kuras tu dari ne tikai naudas dēļ, bet tu dari tāpēc, ka tev viņas tiešām patīk, un tā ir tava sava veida misija. Labi. Daudz cilvēki ir teikuši, ka korporatīvā vide ļoti ievelk sevī. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir ērta, tā ir prognozējama, paredzama, un kāpēc tu tomēr varētu teikt, ka tavu sapni par uzņēmējdarbību viņi nenoslāpēja? Zināk, mēs sevi iepazīstam dzīves laikā, es domāju, katru gadu ar vienu vairāk, nu, tiksim, un arī man bija tas pats, es tajā korporatu vidē jūtos no vienas puses labi, tā izaugsme bija ļoti strauja, tāpat laikā, ko es līdz tam varbūt līdz galam tā neapzinājos, ka es ļoti ātri, salīdzinoši ātri, pazaudēju interesi par kaut kādām lietām, es viņus iemācījos, es sapratu, kā tas strādā, man kļuva neinteresanti. Un man vajadzēja nākošo kaut kādu pakāpienu, lai man tas challenge, tas izaicinājums turpinātu, tā kā izaicināt mani, lai man būtu interesanti. Un tad es sapratu to, ka es pirmkārt neesmu piemērots, tā bija pirmā lieta, ko es varbūt priekšējiem tā kā identificēju, ka es neesmu piemērots kompānijām, kuras ir stabili augošas lēnām, kur tev ir jāuztur kaut kas un vienkārši jānodrošina, ka viņš turpina darboties. 5-7% gadā nelabi, jā? Jā, jā. Tā bija tāda pirmā, tad man priekš sevis tāda izpratne. Un tad nākošais bija tas, ka jā, kad man dar kompānijas, kuras strauji aug, bet tad es arī vairāk arī sapratu to, ka jo es vairāk manī, nu, no dabas ir tāda vēlme arī pēc riska. Un, jo tu esi korporatu vidē, tu tāpat visu laiku esi komfortā. Ok, tev ir risks, ka tevi, nezinu, var atlaist vai tur kompānija beidz savu darbību, bet mūsu attīstītajā sabiedrībā un, teiksim, sociālajā sistēmā tu tāpat esi
ļoti pasargāts patiesībā. Un, un tas man atkal varbūt nespieda manas robežas pietiekoši tālu, lai tas būtu pietiekami izaicinoši. Un, līdz ar to es vienmēr esmu meklējis kaut kādus izaicinājumus, kas būs nākošais, kas mani izaicinās, kas ir kaut kas tāds, kas mani izpleš manu komforta zonu vairāk, kā viņi ir šobrīd. Tad mēs varētu teikt, ka biznesa ir ļoti pareiza vieta, jo tur izaicinājumi ir katru dienu. Tu katru dienu lec ar gumiju un ar izpletni Jā. Savā ziņā. Pilnīgi noteikti. Jā. Pilnīgi noteikti. Uztaisam ātro tiltu uz Print & Pack. Tātad, kā tas viss izveidojās un kāda bija tā kombinācija un schēma? Jā, nu, man drusiņi jāpaturpina vēl iepriekšējā tēma. Tas mana karjeras dinamika bija tāda, ka es tad man beidzamā darbība finanšu sfērā bija, es biju līdzdalībnieks, tā kā dibinātājs Alfa Finance grupā, kas bija finanšu tehnoloģija kompānija. Un tur man paveicās ar maniem partneriem, kuriem tas skatījums bija pietiekoši globāls, un mēs pieņēmām lēmumu jau no pirmās dienas patiesībā mērķiet uz citiem tirgiem. Mēs atvērām tirgus Polijā, Gruzijā, tad mēs pieņēmām lēmumu doties uz Āziju, kur šī te biznesa tā kā produkts kā tāds bija mazāk attīstīts tajā galā. Un es nodzīvoju Indonēzijā, Malēzijā 3 gadus, un tur man pavērās pavisam cits skats vispārībā uz, ne tikai uz uzņēmēju darbību, bet uz mūsu kā latviešu potenciālu un manis kā, teiksim, kaut kāda indivīda spējām ietekmēt kaut kādas lielākā mērogā. Un tas, kas man bija līdz tam, lai arī es biju pietiekoši, nu, teiksim, aktīvs un tāds motivēts, man kaut kur būtu pietrūka tāds redzējums, kad visa pasaule, kāpēc ne? Mans kaut kāds redzējums varbūt apstājās pie, nu, Baltija, Polija, jā, tas jau būtu jau forši. Skandināvija. Jā, un tiklīdz tu aizbrauc uz pasaules otru galdu, saproti, ka patiesībā jau, jā, mainās kultūra, ir ļoti sarežģīti pielāgoties pavisam citai kultūrai, kā biznes tiek veidots šādā kultūrā, bet tu saproti, ka īstenībā tas viss ir iespējams. Neiespējams, tas nav īstenībā. Jā, tieši tā. Un tas ļoti pamainīja man vispār tādu redzējumu uz pasauli, un tad, kad es vēl dzīvoju tur, tad man paziņa, viņš studēja Zviedru augstskolā, un viņš bija atbraucis, viņiem bija apmaiņas tā kā brauciens uz Singapūru, un viņš uzrakstīja, ka viņš ir Singapūrā, kad iedzeram kafiju, un es tad dzīvoju Malēzijā, kas ļoti tūt, viņiem bija arī tur daļa no tā moduļa Malēzijā. Uh-huh. Mēs satikāmies. MBA laikam kaut kāds jātāt. Uh-huh. Jā, un tad mēs satikāmies uz kafiju, un viņš sāk stāstīt par industriju, viņš bija kādreiz iepakojumi, pie ražotāja strādāja, un viņš stāstīja par to problēmu, kāda ir klientiem pasūtīt vispār iepakojumu, izvēlēties iepakojumu ražotāju, un tas bija tas brīdis, kurā es sapratu, ka tur ir problēma, tā problēma tika identificēta no mana līdzdibinātāja arī puses, un mēs vienkārši pieņēmām lēmumu tur Malēzijā par to, ka ok, daram. Kā tas ir? Ka tu nevis esi idejas radītājs, bet tu viņu dzirdi un tad iededzies par viņu. Jo viens ir skaidrs, ka, ko mēs paskatīsimies, ir visus lielākos piemērus, varbūt izņemot Teslu, kur tomēr Tesla nebija paša Ilona Maska ideja. Viņš bija daļa no komandas, bet arī kļuva ļoti ātri par pārņēmu šo tēmu. Kā tu redzi šī te, nu, tādu dzīvotspēju, ilgtspēju? Tu vari pavilkties uz citu ideju tik pat aktīvi, kā tā būtu, ja tā būtu tava ideja? Es domāju, pilnīgi noteikti. Un es domāju, ka es esmu ļoti spilgts piemērs arī tam. Un Facebooks, piemērs no lielajiem, ja mēs runājam, un arī ir citi piemēri. Svarīgi ir tas, ka pašam saprast, vai tas teiksim, tā biznesa ideja iet kopā ar tavām vērtībām. Yeah. Un manā gadījumā tas pilnīgi noteikti tā bija. Iepakojums ir pirmkārt milzīga industrija, un ja tā industrija nesakārtota, tad tas jau pirmais izaicinājums viņu sakārtot un padarīt caurspīdīgu, kas ļoti daudziem ražotājiem, jo šobrīd tas iegums ir tieši lielajiem ražotājiem, kuri pasūta lielu apjomā, viņiem tā cena par vienību daudz izdevīgāk, viņiem daudz vieglāk ir atrast konkrētu ražotājus, kas ir piemēroti, un mazie ražotāji tie, kas visvairāk cieši.
maziem vidēji. Un tas nozīmē, ka tu jau sevi iegūsti arī tad misijas apziņu par to, ka tu to tirgu izlīdzvaro. Un kad lielajiem tu dod iespēju mazākiem idejiem. Tieši tā. Un otrs aspekts ir, kas ir tad atkal tas, nu, es ļoti daudz runāju par misijas apziņu, bet tā ir tiešām manā skatījumā ļoti svarīga lieta, lai tu varētu startupu vai vispār kompāniju būvēt, jo pilnīgi noteikti nauda un kaut kādi, nezinu, slavas aspekti nav pietiekoši spēcīgs virzītājs spēks, lai iziet cauri visiem pārbaudījumiem, kas jebkuram tādam strauji augošam uzņēmumam, kam tev ir jāiziet cauri, jo tas tā startupu vide no malas viņi izstāst ļoti tāda fresh un forša, bet tas tā realitāte ir diezgan smaga un grūta. Vai mēs varētu skaidrot to, ka daudz sekas, daudz tie jauni uzņēmumi nomirst, tur 85% vai pat vairāk, vai mēs varētu to skaidrot ar to, ka viņiem centrā nav šī galvenā vīzija nostiprināta? Es tagad, klausoties tevi, starp citu, sāku par to domāt, ka visi ir fokusā ap naudu, ap iespēju, ap cilvēkiem, ap kaut biznesa modeļiem, bet ne ap vērtībām. Pilnīgi noteikti, bet es gribētu teikt, ka tā ir viena no, jo biznesā ir tiešām ļoti daudz mazajām lietām jāsaliekās vienkopus kopā, lai tev tas biznesa izdotos un viņš būtu beigās veiksmīgi. Tev ļoti lielai izturībai jābūt un atkal katrs iegūst šo te spēju būt ar kaut kādu izturības slieksni maksimāli augstāku savā veidā. Teiksim, man tas ir sports, citam tā ir varbūt, nezinu, māksla, vēl kaut kādas... Tas, kas tev varbūt ir vistuvāk, ko tu vislabāk pazīsti, un caur to tu mācies, teiksim, kā pārvarēt dažādas grūtības. Labi. Tā kā es teiktu, ka viens no pilnīgi noteikti, jā. Pirms mēs sāksim runāt par to, kā jums veicās tagad, varbūt klausītājiem, skatītājiem izstāst kas ātri. Kas tad, ko tad jūs darat? Jā, tad Print & Pack, tā ir platforma iepakojuma pasūtīšanai. Tā mūsu galvenā filozofija ir padarīt iepakojuma pasūtīšanu maksimāli vienkārši. Un tas, ko mēs darām, mēs savedam kopā produktu ražotājus, pieņemsim kafijas ražotāju, kurš piemēram ir Rīgā vai vienalga Amsterdamā, ar piemērotāko iepakojuma ražotāju šeit ir kafijai. Un tas, ko mēs darām, mēs tev zinot, kas ir tavs produkts, mēs zinām, kāds tev materiāls tavam produktam būtu vajadzīgs, jo kafijai un kečupam ir atšķirīgi materiāli, kāda ir jāizmanto, tāpēc, ka viņiem ir dažāda šīta produkta vide, kurā ķīmiski iedarbojas dažādu uz iepakojumu. Un tas nozīmē, ka tev, kā produkta ražotājiem, ir jāizvēlās piemērot šis iepakojuma materiāls. Tad tas ir viens materiāls, otrs ir pats iepakojuma veids. Nākošais ir tev jāsaprot, kāds ir tavs apjoms, ko tu šobrīd vēlies pasūtīt pie šāda apjoma, tad atkal, jo tev attiecīgi mainoties apjomam, tev mainās ražotājs, kurš tev ir piemērotāks, tad attīstīt šo te procesu maksimāli vienkārši šiem produktu ražotājiem, lai viņam atliek tikai ienākt platformā pateikt, es gribu šo, un mūsu algoritms atrod tev piemērotāko ražotāju. Mums šobrīd ir vairāk esam 20 ražotāji no 23 dažādām pasaules valstīm, un ņemot vērā, kas ir tavs produkts, mūsu sistēma tev piemeklē labāko ražotāju. Un tu, kā mazais ražotājs, to nekad nevarētu izdarīt. Protams, tas nebūtu iespējams. Tas nebūtu iespējams. Tieši tā. Saki, lūdzu, kas bija pirmās durvis, pie kurām tu pieklauvēji, un tajā brīdī, kad jūs tur dzērāt kafiju, tev piešķīlās šī doma, un tagad tu veic kaut kādas pirmās darbības. Kā tu to sāki? Mēs sākām paši patiesībā ar pašas idejas, teiksim, biznesa plāna aprakstīšanu un salikšanu kopā, kas pirmās lietas, kas jādara, kas ir nepieciešams, lai šādu platformu uzbūvētu, tad viņi sastāv no divām pusēm. Mēs esam biznes to biznes, kas nozīmē, ka mums vienā pusē ir iepakojuma ražotāji, otrā pusē mums ir produktu ražotāji. Viņi abi divi mūsu klienti. Lai mēs varētu klientam piedāvāt šo te iepakojumu, mums ir vajadzīgi šie te iepakojuma ražotāji. Jāsāk ir ar iepakojuma ražotājiem, jāuzrunā viņi, jāveido kontakti, jāveido viņos arī, teiksim, ticība tam mūsu projektam, jo, ja viņi uzskatīs mūs kā vienu no, nezinu, brokeriem, kuri vienkārši nopērk pārdot, kas mēs neesam, tad viņi tā pieeja mums arī būs savādāk. Un tad, tas nozīmē, ka tev jāļauj viņiem noticēt savai idejai, tas nozīmē, viņi tev dos iespējams labākus piedāvājumus, un tad jādomā, kā tu piesaisti šo klientu bāzi. Arī klientu bāzē tev ir jāstāst šis stāsts par produktu, kāpēc mēs tādi esam un kāda ir tā mūsu filozofija un misija. Un tas ir tas, kas arī klientam ir svarīgi patiesībā. Un tās pirmās lietas, pie kā mēs strādājam, lai
saprastu, kas ir tas pats minimums, kas mums ir jāizdara, lai mēs varētu sākt piedāvāt savu produktu. Šī ir ļoti zināšana ietilpīga tāda joma. Nevarētu teikt, ka jūs droši vien, varbūt par kolēģi, es nezinu tik smalki, bet jo tad nebija tādas zināšanas par to, kā, piemēram, kaut kāda viela ķīmiski iedarbojās uz iepakojumu. Pilnīgi noteikti. Un vēl projām viņas tās zināšanas ir ļoti limitētas, jo ļoti pareizi pateicis, ka tā iepakojuma industrija ir tik milzīga un kompleksa patiesībā, un šobrīd ar visu šo te ilgtspējas nepieciešamību tiek tā kā izgudroti jauni materiāli, un tā industrija visu laiku papildinās ar dažādām inovācijām, kas tavu to zināšanu vajadzību palielina arvien vairāk un vairāk. Bet tā labā lieta tāda, ka mēs jau savā komandā arī varam ņemt cilvēkus, kuriem ir šīs padziļinātās zināšanas, mēs varam konsultēties ar cilvēkiem, kuri mums palīdz un mūsu klientiem palīdz piemeklēt labākos risinājumus. Mums jau arī ražotāji ir kā sava veida zināšanu bāze, viņi labprāt dalās ar savām inovācijām, un tas ir tas platformas kā tādas, šis te burvīgais aspekts, ka mēs neesam ieinteresēti nevienu konkrētu ražotāju promotēšanā vai viņu produktu pārdošanā. To izlēms klients. Mūsu uzdevums ir padarīt šo te tirgu maksimāli caurspīdīgu un informāciju maksimāli vienkārši saprotamu gala klientam. Līdz ar to mēs esam kā tāds tulks no ražotāja tehniskās valodas uz klienta, man lūdzu, sarkanu, mazliet matētu paciņu manai kafijai. Pie ražotāja mēs iedosim informāciju, mums vajag tādu un tādu struktūru, tādā un tādā apjomā, tādu un tādu izmēri. Mēs viņam šo informāciju nododam online vidē, kā principā kā kodu. Labi, un pastāst par biznesa modeli. Ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, ka es atnāku vienreiz pie tevis, tu man labi izdari darbu, un kādās situācijās pie tevis atgriežos, tad, kad man ir kaut kāda nākamā partija vai kaut kāds jauns biznes? Tas biznesa modelis ir tāds, ka tu tiešajā kontaktā ar ražotāju nemaz nenonāc. Mēs tev apkalpojam pilnībā kā platformu, un tu lielāko daļu jau darījumos pat nezini, kas ir ražotājs. Mēs uzņemamies to savu zināšanu bāzi pie sevīm, un mēs tev piegādājam šo te produktu. Un attiecīgi, tev pat nav jāstraucās. Tu no 3-4 piedāvājumiem izvēlies to, kas tev vēlamākais. Un no kurienes tas nāk? Tu zini pat no kura reģiona tas nāk, jo ir klienti, kuriem tas ir svarīgi, teiksim, kuri nevēlās no Āzijas vai nevēlās no kāda konkrēta reģiona, vai viņi vēlās no savas valsts, viņiem ir tiesības izvēlēties, bet viņiem nav nepieciešams komunicēt ar ražotājiem, tas, ko mēs gribam atvieglot. Viņam nav jākomunicē pat tiešo, jo kāds ražotājs Iedomājies, tās 23 valstis, tas ir Āzija, Tuvie Austrumi, Eiropa, NVS valstis. Katrā valstī savādāka mentalitāte, kāds ražotājs komunicē savādāk. Un, attiecīgi, pat tad, ja tev ir, ja mēs būtu kā kaleidoskops, kur tev vienkārši informācija ir, šis ražotājs, tev ar katru jākomunicē savādāk. Mēs šo te visu informāciju novienkāršojam, tev atnāk viens piedāvājums, trīs dažādi ražotāji, vienādi salīdzināt ar gala cenām, ar visu transportu, ar muitām. Ļoti labi. Šobrīd pat ar CO2, teiksim, kalkulāciju, cik tev ir, katrs no ražotājiem ir, kāda ir tā ietekme uz vidi. Tā ka padarīt to ļoti caurspīdīgi, tā ir tā mūsu galvenā misija. Labi. Mani mazliet pulsina ieeja tirgu, jo, protams, kā tu pats arī minēji, ka tas primārais klients tomēr ir mazāks vidēji līmeņi, uzņēmējs, un tik sīk un smalki sadalīties un klauvēt pie visām durvīm, tas izklausās diezgan nereāli mērogojams biznesis. Te man ir mazliet jāatkāpjas pie tā masas un vidējas, jo pēc Eiropas standartiem vidējas uzņēmums sākās no 50 miljonu apgrozījuma. Jā, 20 plus vai, Līdz ar to, tas mūsu mērķis ir kompānijas, mūsu mērķi klients ir no 500 līdz 20 miljonu apgrozījumam, kas tāpatās ir pietiekoši jau tā kā reasonable izmēra klients, un pie viņiem tu īstenībā var atļauties arī, un tas ir tas, ko mēs varbūt sākumā viena no mūsu kļūdām, ka mēs tieši to nedarījām. Mēs, teiksim, tas startupa vajadzība ir, ka tev ir jāaug ļoti strauji, tev jābūvē biznesa, kurš ir skēloja, tā kā ātri augoši, un tad, jebkuras šīs te manuālās darbības tās, kas, ko tu it kā mēģini no viņam izvairīties. Bet pat cik mēs būvējam kaut ko, kas īstenībā nav uzbūvēts, tad mums nav variantu, mums ir jāiet un jāiet pie klienta, jāiepazīst, kas ir viņu problēmas, un tas ir tas, kā mēs būvējam to produktu. Un mēs no tā, ka, teiksim, mēs
tev palīdzam atrast labāko ražotāju. Šobrīd jau esam patiesībā nonākuši līdz tam, kad mēs tev palīdzam izveidot dizainu, mēs tev palīdzam atrisināt šo te ražošanu, uzraudzīt ražošanu, pēc tam piegādāt tev. Un šobrīd mēs pat sākam piedāvāt noliktos pakalpojumus, ka, piemēram, nezinu, Holandē tu ražo savu kafiju, tavs iepakojums, tu pasūti viņu lielā apjomā, tāpēc, kad pasūtot lielā apjomā, tu saņem... viņu neved nemaz uz Latviju, tu... viņš ne, viņš viņu neved, viņš viņu neved uz Holandi, bet viņš, viņš stāv Latvijā, bet mūsu sistēma saslēdzās ar šī te kafijas ražotāja sistēmu, mēs redzam, cik viņi katru mēnesi, katru no šiem produktiem ir saražojuši, mēs viņiem mēnešu sākumā piegādājam tikai to, kas viņiem ir nepieciešams nākamajam mēnesim, viņiem par iepakojumu vairs nav jādomā vispār. Perfekt. Mēs viņiem atrisinām pilnībā visu, kas ir saistīts ar iepakojumu. Un, bet nonākt šajā līmenī mēs varam tikai tad, ja mēs braucam pie klienta, mēs redzam, kā viņi ražo, mēs runājam ar viņiem, attiecīgi mēs darām šīs manuālās lietas, kas it kā nav skeilojums. Bet bez šīm lietām tu nevari uzbūvēt pašu produktu. Un tas ir tas, ko mēs ļoti daudz darām, un tāpēc šī klauvēšana patiesībā ļoti, nu, tā kā ir ļoti attaisnojama, lai mēs varētu uzbūvēt produktu, kurš ir vajadzīgs klientam, nevis produktu, kuru liekas, ka mums liekas, ka klienti viņu vajag. Jā, tieši jā, tā. Jā. Kas tev ir vajadzīgs, lai tu iekāptu lielākās kurpēs? Īstenībā turpināt darīt to, ko mēs darām. Finansējums jums ir, resursi ir, viss ir pietiekami. Finansējums nekad nepietiek, bet tas ir tāds mūžīgais process, kurā tu parādi rezultātu, piesaist nākošo finansējumu. Līdz ar to mēs ejam pareizā ceļā šobrīd, mēs arvien vairāk attīstam šo produktu, mums kļūst, mums pie mums tā kā nāk arvien vairāk klientu, mūsu apgrozījums aug, līdz ar to mēs parādām investoriem, ka mēs spējam turpināt attīstīties, un tas ir galvenais, kas mums principā ir jādara. Līdz ar to turpināt šo produktu attīstīt, un tas, tā mana vēlme ir tāda, kad, jā, tas, ko es minēju, kad klients no brīža, kad viņš atnāk pie mums, viņš var principā aizmirst par iepakojumu kā tādu. Mēs viņam spējam nosarusēt no punkta, paša sākuma punkta, kur ir ideja par iepakojumu, līdz tam, ka tu ražo pie mums 5 gadus, un tu pat īsti neesi ar mums komunicējis, kad sistēma pati spēja to visu atrisināt. Eleganti. Es tev novēlu daudz izdošanos un veiksmes. Arī veiksme ir vajadzīga biznesā, un man bija ļoti liels prieks iepazīties ar tevi. Paldies liels!